Avalanša Trasuna piemineklis atrodas Uzkalnā netālu no mūzikas vidusskolas, no kurienes ir labi pārskatāma Rēzeknes apkārtne. Franča Trasuna vārdā ir nosaukta viena no Rēzeknes ielām. Viņa piemiņai uz Rīgas Svētā Jēkaba katedrāles ir uzstādīta piemiņas plāksne. Bet Sakstagala ciemā, kas atrodas Rēzeknes novadā, jau 25 gadus darbojas Franča Trasuna muzejs. Pieminot viņa vārdu, atmiņā tausta Latgales kongress, bet pieminot Latgales kongresu, tas asociējas ar Franci Trasunu. Kādas tikai profesijas un nodarbošanās veidi netiek izmantoti, raksturojot Trasuna darbību? Katoļu garīdznieks, latgaliešu kultūras un valodas aizstāvis, valstsvīrs un literāts. Apkopojot Trasuna dzīves notikumus, pirmais Latvijas Republikas prezidents Jānis Čakste teica tā. Francis Trasuns ielika mūsu Latvijas ģerbonī trešo zvaigzni – Latgali. Francis Trasuns piedzima 1864. Gada 4. Oktobrī Sakstagala ciemā, kas atrodas 13 km no Rēzeknes. Puisēns bija 6. bērns 7 dēlu ģimenē. Bērnība, protams, tiek pavadīta tā kā visiem citiem tā laika bērniem, tas ir 19. Gadsimta beigās, jā, kad tikko paaudzies, jau jāsāk arī strādāt, iet ganos, un piedalīties saimniecības uzturēšanā. Prāvesta Pētera Smeltera atmiņas. Trasuni Sakstagalā tūp pie pagasta nama dzīvoja turīgi, jo varēja noprast no pirmā acu uzmetiena. Ēkas izskatījās mazākais kā Latgales pusmuižas, ja ne muižas. Zeme, cik bija zināms, učastkas trīs. Saime bija liela, visi čakli strādnieki, sevišķi cienīgi izskatījās Trasunu tēvs un māte. Progresīvi domājuši lietuviešu priesteris, kurš Trasuna vecākiem nepārtraukti atgādina, ka viņi ir pietiekoši liela un turīga saime, ka vajadzētu jaunākos bērnus sūtīt mācīties. Nu, un viņa šie te garās runas vainagojas ar panākumiem un Francijā aizsūta mācīties uz Jelgavu. Uz Jelgavu, tāpēc, ka te uz vietas Latgalē ir rusifikācijas politika, pirmām kārtām, otrām kārtām ir arī drukas aizliegums. Tas nozīmē, ka viņi rīkst rakstīt latīņu burtiem, jā, un tāpēc viņš tiek sūtīts arī mācīties tā, un kā viņš pats saka, mani aizsūta mācīties pie baltiešiem. Un tur viņš iegūst arī vidējo izglītību. Tajos laikos tā ir reāla skola, ko viņš absolvē. Un tur veidojas arī viņa izpratne par daudzām lietām. Tā skaitā arī atšķirību, kādā dzīvo latgaliešu zemnieki un kādā dzīvo pārlatvijas, ir baltiešu zemnieki. Bet ir jāņem vērā, ka te pa vidu ir arī tas, ka 50 gadu atšķirības starp dzimbūšanas atcelšņu vidzemē, kur zemē dzimbūšana atceļ, daudz agrāk nekā Latgalē, kura tajā laika pusmā ietilpst Vitebskas gubernijas sastāvā. Ko tālāk darīt? Dzirdēja, ka zemnieka dēlam un pie tam katolim nav iespējams Krievijā taisīt lielāku karjeru. Redzēja arī vārgus un trūkumus savā dzimtajā zemē. Sapratu, ka tai vajadzīgas gaišas galvas un tautai, mūsu zemniekiem, padoms un gaisma. Bet kā vislabāk pakalpot tautai, kur iet? Un izšķīros par baznīcskungu amatu, jo tas tuvāk pie tautas. 1883. Gadā Francis Trasuns iestājās Sanpēterburgas katoļu garīgajā seminārā. Vēlāk viņš ar magistra grādu pabeidza garīgo akadēmiju. Sanktpēterburga kļuva par pilsētu, kur satikās Latgales studenti un darboņi. Šeit ieradās Francis Trasuns, Nikodems Rancāns, Valērijs Seile, brāļi Skrindas, Francis Kemps un daudzi citi latgalieši. Sanktpēterburga viņiem kļuva par mācību un personību izaugsmes vietu. Vēlāk viņa vēlējās atgriezties dzimtenē ar vēlmi mainīt latgaliešu dzīvi uz labāko pusi. Vēl 10 gadus pirms Latgales kongresa Francis Trasuns rakstīja, ka ir laiks nojaukt mūri, kas uzcels gar Aiviekstes upi. Latgales zemnieku zemais dzīves līmenis, latgaliešu valodas un kultūras saglabāšanas draudi, šīs un daudzas citas problēmas kļuva par galvenajām latgaliešu apspriešanas tēmām pilsētā pieņēva. Veidojas latviešu biedrība, veidojas arī latgaliešu muzikālā biedrība, bet patiesībā šīm te biedrībām ir tikai tāds kā izkārtnes nozīme, jo reāli tur nerunā pa mūziku un tam līdzīgām lietām, jā, bet tur tās ir politiskie pulci kaut kādi, bet cenzūra, kas tajā laikā valdīja cariskajā Krievijā, viņa bija kaut kādā veidā jāpiet.
Un lūk, ar biedrību šo te veidošanu, tad inteligence atrada iespēju apiet cenzūru un izveidot to, ko viņi ir izveidojuši. Tas ir laika posms, kad sāk veidoties ar pirmā latgaliešu prese. Preses izdevumu pirmās latgaliešu avīzes tiek taču iespiestas Pēterburgā, jā, un izdodas, un tad nogādātas šeit uz Latgali, lai arī vietējie iedzīvotāji iepazīstas ar drukāto vārdu. 1906. gada 17. martā klajā nāk pirmais avīzes auseklis numurs, ko izdod Francis Trasuns. Sabiedriski politiskā avīze darbojas pusotru gadu. Savā avīzē Francis Trasuns tiecas meklēt līdzsvaru starp reliģiju un politiku. Auseklis jums nesīs vispirms ticības un tikumības gaismu. Ticības un tikumības dzīve ir cilvēka vislielākā manta, un tā mums latviešiem bija vienīgā. Kad mūsu tauta dzīvoja tumsā, apspiesta, vārdzināta, nabaga, tikai ticība bija iepriecinātāja un pasargāja mūsu valodu un tautību no panīkšanas un pazušanas. Ar tiem, kas gribēs latviešiem ticību un tikumību atņemt vai pamazināt ar tiem, auseklis vedīs karu. Cik viņam to spēks atļaus, auseklis gādās arī par laicīgās dzīves vajadzībām. Nākamajā dienā pēc pirmā avīzes numura iznākšanas Francis Trasuns tika ievēlēts Krievijas valsts domē. Tur viņš iegūst pirmo politisko pieredzi. Trasuns kategoriski iebilda pret soda ekspedīcijām Baltijā, prasīja 1905. gada revolūcijas dalībnieku amnestiju. Viņš pirmais domē norādīja uz agrāro reformu nepieciešamību Latgalē. Viņš ir vienīgais latgalietis, kurš vispār tiek ievēlēts Krievijas valsts domē. Un te uzreiz ir jāsaka tā, ka jau uz šo te laika posmu viņš nav populārs tikā un vienīgi latgaliešu vai latviešu zemnieku vidū. Viņu pazīst arī tāpati pūļu muižniecība, jā, jo vienīgi latgaliešu zemnieki viņi nebūtu viņu spējuši ievēlēt pirmajā Krievijas valsts domē. Bija jābūt arī citautiešu balsēm. Krievijas valsts domes pirmais sasaukums darbojās 72 dienas. Tomēr Trasuns iesniedza vairākas akūtas interpelācijas. Viņš ar pseidonīmu Ripa, auseklī visai detalizēti, nereti arī kritiski, izgaismoja Krievijas valsts domes darbu. Nāk pirmais pasaules karš un laika posms, kad ir īpatnējas vēsmas, faktiski sabiedrībā valda un tiska. Pašnoteikšanās iespējamās tiesības jau daudz Eiropā, un ar ko tad mēs te būtu sliktāki, jā, un tad arī faktiski tā, kas sāk parādā šī ideja un doma par to, ka vispār būtu jāveido Rēzeknes kongress, kurā būtu jārunā par Latgales tālāko attīstību, jā, un tad faktiski Rēzeknes kongresu varētu pat savā veidā uzskatīt par tādu kā pirmsākumu valsts veidošanai. Jo vēl jau nav nekā patiesībā, jā, un Trasuns un domubiedri Pēterpilī pieņem lēmu, ka viņiem Rēzeknē jāorganizē kongress par tālāko Latgales attīstību. Pusgadu pirms Latgales kongresa Francis Trasuns avīzē Driva izsaka savu viedokli jautājumā par latviešu apvienošanos. Manas domas un pārliecība ir bijušas un paliek aizvien tās pašas. Mēs visi kurzemnieki, vidzemnieki un vitebskieši esam tikai viena nedalāma tauta. Ka mums ir viena un tā pati latviešu valoda, neskatoties uz daudz un dažādām izlošņu starpībām un vietām stipri samaitāto valodu. Ka apvienošanās mums nepieciešami vajadzīgi tautiskā, administratīvā un kulturālā ziņā. Ka rakstu valodai vajag būt tikai vienai, tai, kuru tauta jau pa ilgiem gadiem ir izstrādājusi un izdaiļojusi, neskatoties uz to, ka tautu mutē pie izrunas pastāvēja un varbūt pastāvēs visas izlokšņu savdabības. Ka izņemot ticības darīšanas, par kurām lai gādā atsevišķas baznīcas un viņu virsības, mēs, latvieši, varam gluži labi strādāt pie kopīga tautiska darba, veicinot tautas labklājību un kultūru, kuplinot valodu un zinības. Vai latgalieši bija gatavi apvienoties vai pievienoties? Nu, pievienoties gan tomēr laikam nē, vairāk ir apvienoties. Jo ir vairākas pazīmes, kas liecina, ka latgalieši piedara pie tās pašas latviešu tautas, jā, un tur valoda un tradīcijas un tā tālāk. Tāpēc vairāk tomēr būtu laikam jārunā par apvienošanos, nevis pievienošanos. Jo, ja pievienošanas, mēs ejam pie kaut kā. Nu, negājām mēs pie kaut kā. Mēs gājām kopā ar. Un tas ir nedaudz savādāk.
Francis Trasuns 1917. gada 26. un 27. aprīlī Rēzeknē vadīja kongresu. Pilsētā ieradās delegāti gandrīz no visiem pagastiem. Divu dienu laikā kongresa delegāti apsprieda Latgales nākotni. Dienas kārtībā bija iekļauti dažādi temati, bet karstākās diskusijas un strīdus izsauca novada statusa jautājums. Oponenti, tai skaitā Francis Kemps un domu biedri, pieprasīja Latgales lielāku autonomiju un garantijas. Viņi protestēdami pameta kongresu. Kongresā ilgi nevarēja nonākt līdz kaut kādam vienotam šim te lēmumam, un tad jau Trasuns saka savus faktiski viedos vārdus, ka mani kungi ir jāišķir ir vajadzējums. Ko Latgalē darīt tālāk, vai viņai dzīvot un mīkļot kā līdz šim, vai arī attīsties un plaukt. Lieta pietiekoši skaidra, vai nu ar kultūru uz vakariem vai arī ar barbarismu uz austrumiem. Jā. Faktiski tas pieliek tādu kā punktu tajā visās garajās diskusijās, kas norisinās kongresā. Protams, ka kongresā tiek pieņems lēmums par to, ka Latgalē ir tālāk jāattīstās kopā ar, un jādzīvo kopā ar Vidzemi un Kurzemi. Jā, un tur ir tā saucamais garantija jautājums par valodu, ko bieži vien Trasunam pārmet, jā, ka viņš īpaši kempisti, kad Trasuns ir nu, pamats ar šīm te garantijām strādājis un nav panāks latgaliešu valodē vienlīdzīgs status kā latviešu valodē, jā, un tā tālāk, bet ir jāņem vērā vēl viena lieta, ka tomēr, kā pārsas pistversmes sapulce? Latgaliešu vai baltiešu? Tas ir viens otrs dalīt valsti kaut kādās... Nu, nebūtu tas pareizākais variants, jā? Varbūt, ka varēja kaut ko savādāk, varbūt, ka nē. Bet jebkurā gadījumā Trasuns ir izdarījis visu, ko viņš tajā laika posmā varēja, un tas bija viņa... Savaita dzīves stils. Izšķirošais lēmums par Latgales pievienošanu Kurzemē un Vidzemē, kas mainīja vēstures gaitu, tika pieņemts otrajā kongresa dienā. Tāpat to dien tika ievēlēta Latgales zemes padome, kur iekļauts arī Francis Trasuns. Karadarbība, cīņa par Krievijas impērijas varu, tas viss traucēja Latgales zemes padomei pilnvērtīgi strādāt. Turklāt pašu Trasunu vajāja bolševiki. Šķita, ka līdz ar Latvijas republikas proklamēšanu Trasuna dzīvē vajadzētu mainīties. Viņš kļuva par satversmes sapulces locekli, vadīja Latgales lietu departamentu, tika ievēlēts par pirmās un otrās saimas deputātu. Tomēr viņš saņēma triecienu, no kura nevarēja atgūties. Proti, 1926. Gadā viņš tika nošķirts no baznīcas. Viņam bija nesaskaņas ar arhibīskapu un augstāko garīdzniecību, bet tie ir jāvērtē kādā līmenī, vai viņas ir bijušas personisku ambīciju dēļ vienas vai otras puses, vai arī idejisku. Nu, un skatoties tīri vēsturiski, tomēr tur ir kaut kādas personiskās vairāk ambīcijas nospēlējušas lomajā, jo vienkārši priestris un tik populārs un otrās saimas vēlēšanas to vēl jo vairāk apliecina, jā, kad viņam ir tik liels tas pierakstījums skaits, klāt, ka viņu tauta gribētu redzēt saimā. Nu, tā kā tā. Protams, viņš bija ļoti sarūknāts, ka viņš izslēdz no baznīcas, jā, bet atkāpties no saviem uzskatiem, savām idejām viņš arī nespēja. Nevienā citā amatā es nebūtu varējis tik daudz darīt savas tautas labā. Lai gan arī neviens cits amats man nebūtu atnesis tik daudz nepatikšanu, vajāšanas, spīdzināšanas un ļaužu ļaunas gribas. Visa viņa dzīve ir bijusi vētraina. Sāksim ar Daugavpils periodu, kad viņš ir skolu kapelāns, jā, un viņu atlēšana. Faktiski šo laika pusi viņam sākas vajāšanas un Cariskajā Krievijā bija tā saucamā ohranka. Tas ir valsts institūcijas izveidota uzraudzības sistēma, jā, un viņš tika vajāts 25 gadus, jā, tā ka 25 gadu laikā faktiski katrs viņa sodas tika skatīts un vērtēts un pārbaudīts, un ņemam vairāk vēl Cariskajā Krievijā ir cenzūra, jā, un ko un kādā veidā. Un ja cilvēku 25 gadus vajā, nu, tas bez šabām atstā iespēdu uz veselību, jā. Es tikai neminēju pirms tam, bet arī pēc Rēzeknes kongresa, taču daudziem tiek piespriest, jo tas ir Pirmā pasaules kara laiks,
tika piespiest arī nāvesos, un Trasuns ir tajā skaitā, jā, un viņam izdodas izglābties tikai pateicoties, mēs jau runājam, ka viņš ir ļoti populārs, un šeit popularitātē, kad zemnieki viņu paslēpj. Sabiedrību satrieca ziņa par Franča Trasuna nāvi. Tās bija pirmās lieldienas, kuras viņš nesvinēja kā priesteris pie altāra, un tās bija pēdējās lieldienas viņa mūžā. Trasuns nomira 1926. Gada 6. Aprīlī, 3. svētku dienā, no sirds lēkmes. Viņš tika apbedīts Rēzeknes brāļu kapos. Ņemam šķērsgriezumā visu viņa dzīvi, tad viņš nav dzīvojis sev faktiski necik. Viņš ir dzīvojis idejai. Ja sākotnēji tā bija ideja par to, ka viņam ir jābūt tuvāk tautai, viņam ir jāpacer garīgi un materiāli un intelektuāli Latgales zemnieks, tad pēc tam jau viņš ir tā kā politikas, jā, un faktiski viss ir pakārtots kaut kam citam. Bet tie ir jāsaka tā, ka arī tas ir daudziem tā laika priestriem, un priestri 19. Gadsimta beigās, 20. Gadsimta sākuma arī uz valsts veidošanās laiku ir inteligences pamats Latgalē. 1998. Gadā baznīca Trasuna ekskomunikāciju atzina par nepamatotu. Latvijas katoļu baznīcas kardināls Jānis Pujāts baznīcas vārdā publiski atvainojās visiem, kurus skārusi Trasuna traģēdija. Jāiestarpina, ka lūgumu par garīdznieka rehabilitēšanu, ko bija iesniegusi Latvijas katoļu baznīca, Romas pāvests Jānis Pāvils II izskatīja ārpus kārtības. 62 gados aiziet aizsaulē, nu tas ir vairāk nekā par agru, jā. Bet katram cilvēkam ir tik atvēlēts, cik viņam ir atvēlēts, un ja mēs runājam par Trasunu, tad viņš savas dzīves laikā ir izdarījis ļoti daudz, jā, jo sāk tur uzskaitīt gan biedrību dibināšanu, gan viņš ir izdevis kalendārus latgaliešiem, ja nevarēja izdot latgaliešu valodu, tad viņš viņus izdeva baltiešu valodā, jeb literālajā latviešu valodā, un visādi meklē ceļu, kā nogādāt informāciju šeit uz vietas palikušajiem, un ir izdevis arī avīzes, gan sponsorējis šo te avīžu izdošanu, gan arī pats bijis gan redaktors, gan raksturu sastādītājs un izdevējis un dibinājis arī partijas, un pēdējā partija, kur viņš ir dibinājis, ar kuru startē ir otrā saimnes vēlēšanās, tā ir Latgales demokrāta savienība, jā, un plaša profila cilvēks. Un kur nu vēl tātad arī uzstāšanās saimā un saimnes dažādu, teiksim, lēmumu pieņemšanā, atbalstīšanā vai neatbalstīšanā. Viņš ir cilvēks, kurš noslēdzis konkordātu ar Vatikānu, jā, ja piedalījis arī mierlīgu līgumu dažādos slēgšanās un satversmes sapulcē. Vismaz atsakot, viņa profils ir ļoti, ļoti daudz, ko viņš ir izdarījis. Jā, un vienam cilvēkam, ja tu uzskati, tas tiešām ir daudz, ņemot vērā, ka pamatnodarbošanās tam ir garīdznieks. Ārēji neuzkrītoša, vienkārša lauku māja, kolnasāta, līdz pat mūsdienām saglabājusi atmiņas par Trasuna ģimeni, kas šeit dzīvoja. Mazais Francis Trasuns skraidīja pa ābeļu dārzu, nemaz nenojaušot, ka dzīve sagatavojusi viņam smagu un nozīmīgu likteni, un ka pēc gadsimta viņš kļūs par simbolu Kurzemes, Vidzemes un Latgales vienotībai. Mana karstākā vēlēšanās bija pacelt Latgales zemnieku garīgi un materiāli, radīt Latgalei vajadzīgos inteliģentos spēkus un apvienot latviešu tautu vienā organismā, noārdot tās īpatnības un iekarot tautai brīvību.